Kas jāsaprot cilvēkiem tuvākajā laikā Latvijas kontekstā? Ir jāsaslēdz debesis un zeme, ir jāsaslēdz sevī. Un to var izdarīt tikai patiesumā. Tātad patiesi apzinoties savu stāvokli. Es domāju, ka daudz varētu arī nobīties no tā, kur viņi atrodas, kādā apziņas stāvoklī, ja? Bet vajadzētu tikt pār šīm bailēm un saslēgt sevī debesis. Kas ir debesis? Tas ir labestīgais. Tas te, ko jūs saprotat ar šo vārdu, tas arī ir jautājums, kādos apziņas stāvokļos jūs atrodaties. Jā. Es domāju, labestība, draudzīgums, saskanīgums, miers, šīs te īpašības, kurām vajadzētu būt tā kā pēc noklusējuma mūsu apziņas no šī te dominējošajā asī, jā. Un aizkaitinātība, dusmas, niknums, vilšanās, bēdas un visas tās īpašības, ja viņas pārsniedz kaut kādu šo te robežu, kur jau mēs sākam nelaimīgi justies, jā, tad ar to ir jāstrādā, Tas, kas palīdz, ir vairākas metodas, ir lūksnes, ir mantras, ir aiziešana klusumā, dabas vidē, jā. Bet tas pats vienkāršākais ir elpošanas vingrojums pirmais, jā, kas ir pirmais un svarīgākais, ir tas, ka jūs savu elpošanu saskaņojat ar šo te savu elpošanas ritmu saskaņojat, ieelpu, izelpu ritmu saskaņošana notiek, jā. Ieelpu, vēders uz āru, izelpu, vēders uz iekšu un izelpu 2-3 garāk, jā. Tad tāda te miera tehnika, kad jūs elpojat plūstoši, vienmērīgi plūstoši. Un šai te elpošanai jābūt kā minimums 5 minūtes. Un 5 minūšu laikā jūs jutīsiet, kā jūs apziņas stāvoklis izmainās uz šo te mierīgo prāta stāvokli. Un tad iekšējās stūciņas princips, un ja nepatīk vārds stūciņu, var to nosaukt par jogu, ka jūs izslēdzat no savu prāta, jūs izslēdzat domas, kas ir destruktīvas. Ar elpošanas palīdzību. Garās izelpas laikā jūs trenējaties vispār neko nedomāt. Tātad gara stiepta izelpa. Šīs izelpas laikā jūs cenšaties neko nedomāt. Ieelpojiet un turpiniet šo te. Sākumā varbūt izdosies tur 5-10 sekundes, pēc tam 15-20, un pēc tam jūs jau iemācīsieties savas domas kontrolēt. Ar to, kad jūs atbrīvosieties no tām domām, kas jums ir traucējošas. Bet te arī ir 2 aspekti tam visam. Viens ir, kad šīs traucējušās domas un uzmācīgās varbūt ir tās, ar kurām mums ir jāstrādā. Varbūt ir kaut kādi karmiskie parādi, kas ir jārisina, kurus jūs negribat risināt, un jums tas rada depresiju. Ja tas ir variants, kad ir uzmācīgas kaut kādas domas nāk galvā, tad varbūt ar to ir jāpastrādā. Neviens pie mūsu nelaimēm, jā, nav vainīgs savā būtībā. Savā būtībā ir tā, ka mēs paši esam piesaistījuši savā dzīvē tādu notikumu ķēdīti, kuri sakņojās mūsu negatīvajās un nepareizajās rīcībās, kuras balstītas ir mūsu iluzorējos priekšstatos par dzīvi. Visas negatīvās lietas, kas notiek mūsu dzīvē, viņas ir saistītas ar mūsu
iluzorajiem priekšstatiem par realitāti. Jo tā realitāte, kādu Dievs ir radījis, viņi priekš visiem ir viena. Uguns, ūdens, gaisa, zemes, ētera stihijas ir izkristalizētas kā absolūtā patiesība. Jā. Viņas pastāv. Mēs esam šajā realitātē, kāds to sauc par datoru programmu, cits to sauc par kaut kādu superilūziju, vēl nezinu kādu, jā, tur kaut kādu sapni baigāko, jā. Bet fakts ir tāds, ka mēs esam šeit ielikt šajā spēlē, šajā dzīvē, un mums jārēķinās ir ar šiem te faktoriem. Mums ir jārēķinās ar šīm te stihijām, mums jārēķinās ar 3 materiālās dabas īpašībām. Tas ir šīs īpašības sakņojas psihofiziskajā tajā sistēmā. Ja? Tas ir tumsonība, kaislības un skaidrība. Un virs skaidrības vēl 4. tā ir pārpasaulīga skaidrība. Ja? Tas ir supergarīgs līmenis jau. Un tas, kas mums ir jāizdara, mums ir no tumsonības jāpaceļās uz skaidrību, bet to var izdarīt caur kaislību enerģiju. Ja? Tas ir vienkārši aktīvi jāsāk ir pārskatīt savu dzīvi un kaut ko darīt, rosīties, jā. Kaut kāda disciplīna ikdienas jāizvērš. Jāpieceļās agrāk no rīta, jānomazgās kontrastēnā dušā, jāsāk mantras skaitīt. Kaut kāds vingrojums, jātais elpošanas, jāpārskata savus paziņu lokus, jā, ar ko mēs komunicējam, ko mēs draudzējamies. Ar kaut ko vairs nevajag satikties un draudzēties, ir kaut ko tieši vajag, jā. Cilvēki, kas ir drusku vairāk kaut ko par jums sapratuši dzīvē, ar tiem tieši ir jākomunicē, jā, jābiedrojās. Tātad visā šajā laika periodā, kas mums ir dots šobrīd līdz nākamajam kaut kādam uzrāvienam, mums ir jāsavieno sevī šīs te mūsu dzīļu patiesums. Mums ir jāsavienojās ar mums pašiem. Sanāk tā, ka katrā mūsu sirdī, katra cilvēka sirdī, jā, ir tātad dvēsele un ir dvēselē blakus ir Dievs savā virsdvēseles veidolā, jā. Un tas, kas mums ir jāizdara, mums ir jāsadzird šī te virsdvēsele, mums ir jāsadzird un jāpieņem kosmiskā rīta patiesības. Un, ja mēs sākotnēji uz šīs zemes esam atnākuši ar visām likumiskajām īpašībām, patiesums, iejūtība, asketiskums, drosme, draudzīgums, prieks, labestība, čaklums, pretimnākšana, visas vajadzīgās īpašības, mums ir gribas spēks un tā tālāk. Un šeit, dzīvojot, sevišķi šajā pārējais laikā, kad mēs praktiski dzīvojam ļoti nelabvēlīgos sociāli ekonomiskos apstākļos, ļoti nelabvēlīgos, kas ir pret cilvēka izaugsmu garīgo. Un tāpat laikā nevar sūdzēties, tāpēc, kad ja salīdzina ar kaut ko, piemēram, ar to bezizējas stāvokli, kas valda daudz kur citur pasaulē, kaut kādās tautās, kaut kādos kalniņos, kur cilvēciņi dzīvo, kaut kādās tūkstnesīšos un vēl kaut kur, jā, tad mums ir ļoti labvēlīga situācija priekš garīgās attīstības. Un sanāk tā, ka kokam 2 gali no vienas puses mēs dzīvojam ļoti nelabvēlīgos apstākļos, tāpēc, ka mūsu bērni aug tādā gaisotnē, kas nav labvēlīga viņu nākotnē, jā. Ar visiem aizliegumiem, principiem, ar visu nepareizo audzināšanu, nepareizo izglītību un tā tālāk, jā. Bet no otras puses, mēs esam savas dzīves saimnieki un mēs varam šo te situāciju mainīt un izveidot tādu, kādu mēs viņu vēlamies. Un tāpēc tā kā ir gan tā. Un, un no šīs situācijas mēs varam iziet tīri caur individuālo ārā. Ja jūs domājat, ka mēs, piemēram, tagad varēsim apvienoties, tad tas ir malds. Jā.
Apvienoties var tikai tādi cilvēki savā starpā, kuri ir tikuši pāri savu viltus ego stāvoklim. Jā, tam viltus ego stāvoklim. Es saku viltus ego, tāpēc, ka tas kaut kāds savas pašcieņas, pašvērtības kaut kādam momentam ir jābūt, jā. Bet viltus ego tas ir tāds, ka mēs uz principu uzsēžamies, jā, ka mēs, teiksim, mums kaut ko pasaka vai kaut ko aizrāda, vai mums kaut kas nepatīk, un mēs uzreiz tā kā norobežojamies, jā, un nespējam saprasties savā starpā, sākam karot savā starpā par kaut ko tādu, jā. Bet paceļoties tam pāri, mēs nonākam tādā skaidrības enerģijā, un apvienoties var tie, kas ir šai skaidrības enerģijā nonākuši un savā starpā nosinhronizējušies, kuriem savā starpā nav noslēpumi, mēs zinām viens par otru visu, mēs esam caurskatām, caurspīdīgi, jā. Mēs zinām, ar ko rēķināties, katram ir savu mīnusi, un katram ir arī savu plusi. Tas lielākais murgs, jā, mūsu tautā ir tas, kad mēs meklējam ideālus, un atrodot ideālus, mēs pēc tam viņos viļamies. Bet būtībā mums ir jāmeklē ideālais sevī, bet arī jāredz ir tas neideālais, ir jāredz tā otra puse arī. Un parasti ir, teiksim, vairākas tādas mācības, ja, kuras šeit ir izplatījušās, kad nevajag skatīties uz to negatīvo pusi, vajag skatīties uz pozitīvo, tas tā nestrādā. Ja jūs gribat patiesību, tad jums jāredz gan negatīvais, gan pozitīvais.